No 4. Līdz 10. jūnijam Daugavpils svinēs savu dzimšanas dienu ar devīzi Daugavpils skan. Saistībā ar šo notikumu uzņēmums Daugavpils.com izsludina zīmējumu konkursu Daugavpils skan, Daugavpils skan. Konkursā var piedalīties visi, gan mazi, gan lieli. Zīmējumā ir jāatēlo Daugavpils mūsu pilsētā muzikālā garastāvoklī. Zīmējumam ir jābūt uzzīmētam uz A4 formāta papīra lapas, jebkurā zīmēšanas veidā – zīmuļi, krītiņi, akvareles un citi. No viena autora viens zīmējums, kura otrajā pusē jānorāda vārds, vecums un tālruņa numurs. Katras autors saņems dāvanā savu dovāti uzreiz pie nodošanas. Savukārt labāko darbu autori tiks publicēti laikrakstā Sīčās, kā arī tiks nosaukti televīzijas kanālā Daugavpils TV ziņu sižetā. Tāpat tie tiks pie labām balvām tajā pašā dienā 14.30. Zīmējumus jāatnes tikai 9. jūnijā uz Daugavpils telti no 10. līdz 1. Telts atradīsies pretī VGD stācijai. Ziņu sižetu sagatavoja Daugavpils televīzija.